Kopš Eiropas Savienība noteica ierobežojošos pasākumus pret Krieviju un Baltkrieviju, vidumuitas pārvalde veic pastiprinātas kontroles saistībā ar sankciju piemērošanu. Apmēram puse no visiem muitas kontroles pasākumiem ir saistīti tieši ar sankcijām pakļautu preču kontroli. Rīt, 26. Janvārī, pasaulē atzīmē Starptautisko muitas dienu, kuras devīze šogad – mērķtiecīgi esošo un jaunu muitas sadarbības partneru iesaiste. Atskatā par aizvadīto gadu un arī par izaicinājumiem darbā šogad uz interviju mums pievienojas vid muitas pārvaldes direktors Raimunds Zukuls. Labrīt! Labrīt! Jā, nu muitas darbā visu pagājušo gadu un arī pat labā nemainīga aktualitāte ir sankciju uzraudzība. Protams, uz Krievijas un Baltkrievijas robežas mēs sargājam visu Eiropas Savienības ārējo sauszemes robežas. Situācija noteikti var raksturot dažādi rādītāji, piemēram, kontrols pasākumu skaits, arī sankcijām pakļauto preču kravu skaits un citi. Nu, paraksturojiet to pērno gadu tad plašāk arī. Jā, nu, jūs jau īstenībā ļoti pareizi pateicāt, ka tieši puse no visiem tiem kontrols pasākumiem, ko muitas dienests ir veicis, ir tieši saistīts ar sankciju jomu. Un tas noteikti parāda to mūsu prioritāti šobrīd darbā. Faktiski, ja mēs paskatāmies uz tām kravām vai procedūrām, ko muita ir noraidījusi, ko liek uz to pārvietošanu pār Eiropas Savienības robežai vienā vai otrā virzienā, tie ir vairāk kā 2175 pagājušajā gadā. Un ja mēs skatāmies kopš kara sākuma Ukrainā, tad vairāk jau kā 5000 tādu gadījumu bijuši. Un, protams, papildus katrā no šiem gadījumiem, kad mēs noraidām šo procedūru, mēs arī vērtējam, vai šeit ir saskatāms noziedzīgi nodarījuma pazīmes. Un ja tādas ir, tad šis materiāls jau nonāk pie mūsu kolēģiem nodokļu muitas policijas pārvaldē. Cik bieži ir tādi gadījumi, kad pagājušajā gadā 144, vēl pirms gada vēl 114, tā ka kopā rēķiniet 250 plus gadījumi, kas ir rezultējušies galā ar kriminālu procesu. Kas ir tās tipiskākās sankcionētās preces, ko tad joprojām mēģina pārvest? Pirmkārt, jāstās ir virziens. Ja mēs runājam tātad par virzienu uz Krieviju, tad tās ir dažādas elektropreces, elektroiekārtas, internetiekārtas, kas ir sankcionēto preču sarakstā. Pilnīgi noteikti tās būs automašīnu rezervas daļas, kaut kādas luksus preces. Ja savukārt virzienā no Krievijas un Baltkrievija, tie būs koka izstrādājumi, kurināmais, lobarība. Tās noteikti būtu tās top preces, kurām mēs esam saskārušies. Metāla izstrādājumi. Tas ir uz izvešanu? Uz ievešanu, jā. Kā mēģina šīs preces transportēt? Nu, kas ir tie veidi, ko jūs atklājat? Nu, piemēram, tie galvenie krāpšanās veidi vai sankciju apiešana, ko mēs esam konstatējuši, bieži vien ir, nu, piemēram, saplākšana gadījumā, kur mums ir vairāk gadījumi tādi bijuši, kad mēs esam apturējuši saplākšņa importu Eiropas Savienībā no Krievijas. Faktiski viņam tiek mainīti izcels, norādot, ka tas ir ražots Kazahstānā vai ražots Turcijā. Savukārt citām precēm tiek nomainīts tās augtais preces kods. Vienkārši viena prece uzdot par citu preci. Tie var noteikti būt tie populārākie. Plus noteikti jāskaita arī tādas preces, kas ir sauktās luksus preces, kur jau jāvērt viņu vērtību. Ja vērtība pārsniedz noteikti slieks, tad viņa klasificējuma kā luksus prece, un viņa nevar piegādāt Krievijā. Kādi ir jaunākie dati par klasisko kontrabandu attiecībās pagājušo gadu? Cigaretes, alkohols, degviela? Jā, īstenībā nekur viņa nav pazudusi, lai arī, protams, kad sākoties karam un arī pastiprināt, sargājot visu ārējo robežu Eiropas Savienības, arī mūsu sadarbības partneri, protams, valsts robežsardze aktīvi iesaistās, un mēs redzējām to, kad kritums ir kontrabandas precēm tradicionālajām, kas ir, nezinu, cigaretes, piemēram. Un vēl neskatoties to pagājušajā gadā 7,6 miljonu cigarešu mēs esam konfiscējuši pamatā uz robežas ar Baltkrieviju, lielākā daļa tieši dzelzceļa pārrudājumos, kas ir arī, teiksim, nu, tas galvenais šobrīd kontrabandas maršruts, ko mēs esam piefiksējuši. Arī attiecībā uz alkoholu un degvielu šie skaitļi, viņi ir nedaudz lielāki varbūt nekā pirms gada, bet tas nekad nav bijis tāda klasiska kontrabanda, kas ir saistīta ar interesēm ievestiņa Eiropas Savienībā. Vai ir jau aplēs arī, cik tas būtu, teiksim, kāda būtu tā ieteikta mūsu to budžetu nenomaksāto nodokļu? Nu, piemēram, es varētu pateikt, šonedēļ īstenībā mums bija vairāk aizturējumi indras muitas kontrolpunktā un vieni 400 000 cigaretes, tie ir aptuveni 100 000 eiro budžetā. Jā, tad attiecīgi noteikti to skaitu var pareizināt. 4 miljoni būs miljons un tā tālāk. Un šogad ir bijuši kravas vilcienos? Jā. Oj, šis gads ir sācies ļoti interesanti, kad mēs esam pa janvāru uzkrājuši jau tādu, teiksim, pieredzi, kad tie bijuši gan kukurūzas graudi, gan sausāja piena maisījums, gan īstenībā vakar viens šoferis savu guļvietu bija izlicis no cigaretēm. Tātad tas viss ir mērķtiecīgi darīts? Jā, pilnīgi noteikti, jo īstenībā to mēs esam pauduši arī iepriekš peļņa no kontrabandas, peļņa no cigaretēm, viņa ir ļoti augsta, viņa pielīdzinām peļņai no narkotikām. Starp citu, kā ir ar narkotikām? Nu, narkotikas Latvijā tomēr tas tradicionālākais
veids, kur mēs esam konstatējuši kaut kādas pārkāpumus un atklājuši narkotikas vielas, tomēr ir pastsūtījumi. Ja, pastsūtījumi. Ir arī bijuši atsevišķi lieli ķērieni pagājuši, kad mūsu kolēģi nodokļu muitas policijas pārvaldē uz robežas, bet faktiski pasta sūtījumi ir tāda populāra vietne un vieta, kur narkotikas tiek iegādātas tā sauktajā darknetā sūtītas uz vienu vai citu adresi šeit pat Latvijā. Un kā ar skaidru naudu un skaidrs naudas nedeklarēšanu? Jā, ar skaidru naudu tur atkal varētu izdalīt divas tādas lietas. Viena lieta ir tāda, kad nedrīkst pārvietot tieši sankciju ietvaros banknotes nevienas Eiropas Savienības valsts uz Krieviju un Baltkrieviju. Un šajā gadījumā mēs esam konstatējuši vairākus pat simtus gadījumu un lieguši šo pārvietošanu, bet šajā gadījumā šī nauda netiek konstatēta, vienkārši cilvēkam tiek darīt zināms, ka tur nedrīkst vest un tātad atgriezt atpakaļ Eiropas Savienībā. Savukārt, kur jau tāda nedeklarēta nauda konstatēta, tas ir kopā tieši muitas darba rezultātā arī kinologus izmantojot 1,5 miljonu eiro. Pagājušajā gadā ir tas apjoms, ko mēs esam konstatējuši, kas ir mēģināts pārvietot vienā vai citā virzienā. Kā ar dažādām viltotām precēm un to plūsmu cauri robežai? Viltotas preces arī viena tāda varbūt interesanta lieta, kur bija ļoti daudz vienību skaitu. Mēs konstatējām hologrammas, vienā autoražotāja hologrammas, kas nekā pats pa sevi varbūt liekas tāda interesanta, kur tad viņi izmantos, bet nu, visdrīzākais kaut kādu tālāk jau uzlīmējot citām viltotām vai neoriģinālām precēm virsū un tādējādi nodrošinot šo preču tādu tā kā, nu, statusu zināmā mērā. Bet ar viltotām precēm tradicionāli kopā tie 230 tūkstoši pagājušajā gadā, bet tradicionāli tās ir rotaļlietas, parfumērija, apavi, apģērbi. Tās lietas, par ko arī mēs gadu laikā mēģinām informēt, aicinot neiegādāties. Kopumā šīs schēmas, kā tiek ievestas, izvestas preces, nu, gadu laikā mainās, vai tās tomēr tādas ļoti klasiskas un robežsargiem un muitas pārvaldes darbiniekiem zināmas? Zinat, tomēr laiku pa laikam mēs atklājam arī kaut ko jaunu un tādu oriģinālu, un savukārt citreiz mēs atkal redzam, ka varbūt atgriežas kāda vecā tendence. Nu, ja kāds, nezinu, kādu labu laiku nav neko sabāzis automašīnas riepās, tad tomēr pēc kāda laika kaut kas tāds tiek konstatēts. Ja. Mēs jau minējām, ka 26. janvārs tātad ir starptautiskā muitas diena, un muitas dienas devīze ir ieguldījums nākamajā paaudzē, veicinot zināšanu apmaiņu un ceļot muitnieka profesijas prestižu. Kā jūs teiktu, kā Latvijā ir ar šo profesijas prestižu? Kā jūs jūties jāstrādā? Zināt, kā ļoti, ļoti dažādi. Noteikti, tad, kad ir kāda veiksmes diena, tad tu jūties ļoti labi, kad ir kaut kas izdevies sasniegt, un tad, kad varbūt kaut kas nav sanācis tā, kā mēs vēlamies, tad noteikti ir varbūt arī kāds rūgtums, bet tas nekādā ziņā nenosit to cīņas par celties un iet priekš. Un patiešām arī šajā dienā es gribētu apsveikt visus kolēģus, kas varbūt klausās mani un novēlēt šajā muitas dienā izdarīt tieši to, ko viņi var izdarīt, varbūt nevis pateicoties kaut kam, bet bieži vien arī par spīti kaut kam. Un katrs šis ieguldījums, ko viņi ir paveikuši, pilnīgi noteikti padara mūsu valsts labāku. Un tas ir ļoti būtiski un paldies viņiem par to. Muitai pieteikt darbinieku? Muitai ir vakants, teiksim tā. Un šis, protams, kad mēs neesam kaut kādā veidā atrauti no kopējās situācijas, kāda ir valstī, un skaidrs, ka arī mums ir vakants kopumā vairāk kā 10%, 10-15% kaut kur, un mēģinām viņus aizpildīt, bet nu, tas darba tirgus viņš ļoti mainīgs, un, protams, esot kaut kādiem citiem piedāvājumiem, darbinieki noteikti skatās, izvēlās arī kādu citu ceļu iet. Bet, ja muitas vakants ir, tas nozīmē, ka apgrūtina arī darbu? Nenoliedzam, jo tas darba apjoms, viņš ir jāizdara, un nav svarīgi, cik cilvēki ir. Un, protams, ja, piemēram, nezinu, maiņā uz ārējās robežas atnāk mazāks cilvēku skaits, tas nenozīmē, ka tajā dienā būs kaut kāds mazāka plūsma vai mazāk darba veicam. Mēs sakām lielu paldies par šī rīta sarunu, daudz aktualitātes ieskatējāt. Vēlam, protams, veiksmi darbā un sveiciens arī kolēģiem no mūsu puses. Paldies. Paldies.